Piedzīvots jau ir gana daudz, un katrs no mums jau vismaz divas reizes stājies pie svirām, lai nu jau vairāk stundu garumā pakontrolētu ēteru. Tagad kārtējo reizi ir pienākusi mana kārta. Labvakar, Latvija! Ir 4. 17. decembris, ir 4 minūtes pār 6, un pie mums stikla studijā ir ieradies Fonds Viegli! Vakar. Magnus uzmana Fondu Viegli. Kur tu man esi? Sarkanā krāsa. Sarkanā krāsa. Labvakar, sarkanā krāsa. Labvakar. Tā, Magnus, tavs uzdevums tagad ir iepazīstināt ar Fondu Viegli. Tas vienmēr Fonds Viegli ierodas savādākā sastāvā. Tu nekad nevar uzminēt, kas tieši ir pie mums. Un tie, kas mūs neredz LSMLV video tiešrādē, tie vēlas noskaidrot, kas taču šodien ir atnācis. Vai Evikstena, piemēram, ir šeit? No? Evikstena nav šeit. Tas nozīmē tā, mēs... Jānis, es minēšu tālāk. Jānis Upmanis Holsteins ir šeit? Jānis ir. Jānis ir, jā. Kurš Jānis ir? Ir Strapcāni Jānis, aiz brīlēm paslēpies. Čau, Jānis Strapcāni. Turpinām tālāk minēšanas spēli. Tā, es minēšu. Renārs Kaupers ir šodien atnācis. Vai, Renār, tu esi šeit? O, jā. Es esmu klāt. Čau, labvakar, kā jums iet? Čau, Renār, mums iet vakar, ļoti vakarā labi. Jūs izskatījāties friši tieši tāpat kā šobrīd. Viss ir kārtībā, paldies. Tā. Burvīgi. Māra Upmana Holsteina es pazīstu. Čau, Māra. Labvakar. Un Ronja Upmana Holsteina, viņu es arī pazīstu. Ronja, labvakar, Ronja. Labvakar. Nē, meitenes nebūs. Pie mums ir arī Arta atnākus ciemus. Ko lūdzu? Arta. Arta, čau! Čau, Arta! Arta, kaķi! Čau! Jā, varēja redzēt, kā kaķi dzelzceļu muzēdēs gan bieži. Mums jaunais amploā. Un mēs neesam līdz galam tikuši. Visas kārtas nav atklātas. Renārs, es ceru, ka man palīdzēs šajā brīdī. Protams, Ināra. Ināra, čau! Labvakar. Fonds Viegli, un es esmu arī starp viņiem šokar. Urā! Man ir zvaniņi. Ir, šis ir interesanti. Pagājušajā gadā nekas tāds nenotika, jo mēs nevarējām apstādināt. Tie, kad mēs sākām maratonu, mēs uzzinājām, mēs jau gribējām tā darīt. Pagājušajā gadā mēs pēkšņi uzzinājām, ka to summu, kuru mēs visi kopīgi ziedojam, viņi vienkārši automātiski papildinās, un neviens nav tāda spēka, kas varētu viņu ņemt un apstādināt. Šogad mēs sagatavojāmies tam jau iepriekš. Un tāpēc noteikumi ir bišķiņi mainījušies. Tikai reiz diennaktī mēs uzzināsim, kas ir tā naudiņa, līdz kurai mēs esam tikuši šajā labdarības maratonā. Un šodien viņš dara pilnīgi visu šajā maratonā. Viņš ir atslēgu turētājs, viņš ir mūziķis, kurš nāk dziedāt. Un šodien viņš ir arī pirmais summas nosaucējs. Renār, labvakar vēlreiz. Labvakar. Šeit vārtu sargs un summu ziņotājs. Nu ko, mēs esam gatavi šim brīdim. Man tūlīt ir jāatrod bundziņas. Man ir speciālas bundziņas. Mēs esam 23 stundas. Maratons norisinās, dot 5 maratons. 23 stundu garumā šobrīd. Un līdz šim brīdim. Nenās, es ar bundziņas. Man ir kaut kāds ir aplūksni. Es ņemu šo aplūksni, protams. Es zinu spēles noteikums. Es apskatos pats šo summu. Ja? Ņemu lielo čeku. Ņemu. O, tā tas notiks. Labi, labi, labi. Ņemu. Labi, labi, labi. Rakstāmo. To mēs drīkst skatīties? Nē, laikam, vai ne? Nē, tu nedrīkst. Labāk, nē. Tu nedrīkst. Es jau mugu. Paspēju aizmirst summu. Es skatos summu. Tad jau jābūt lielai. Ja tā. Renārs tiešām raksta. Šis iespējams ir saspringtākais brīdis, kāds mums ir bijis līdz šim. Līdz šim pavisam notiek. Vēl bija Kasparam tei maziņš uzbrukums studijā šodien, bet to tu laikam nogulē. To es tev kaut ko vēlāk pastāstīju. Labi! Nu ko, jūs esat gatavi? Jā. Tad vēlreiz pagatavi. Arī tie, kas ir šeit stācijā pie jaukās studijas. Stikla studijas. Jūs esat gatavi? Jā. Gatavi pagatavi tagad vēlreiz bundziņas. Un tātad līdz šim 2015 mēs esam savākuši... Oh my god! 14 038 €. Fantastiski! Wow! Diennakts. Tā tik turpināt. 23. Šis ir tas, kas ir savākts 23 stundu laikā. Šeit nav vēl dažādas summiņas.
14 4038 eiro. 14038 eiro ir mūsu paldies. Mūsu kontā. Tagad man ir uz mirkli visi prieki jāapstādina. Es pirms tam bišķiņ veicu tādus rēķinus. Un ja mēs, piemēram, vienai šai ģimenei, kurā ir speciālais bērns ar speciālām vajadzībām, ar īpašām vajadzībām, ja mēs gribam uzdāvināt asistentu visu gadu garumā, ar pieņemot, ka šis asistents nāks reizi nedēļā un pavadīs pilnu darba dienu, tad man sanāk, ka vienas ģimenes rēķins ir 2080 eiro. Kas nozīmē, ka šobrīd mēs esam, neesam pirmā ģimnāzija, bet esam uzdāvinājuši šos asistentus 7 ģimenēm. Bet, draugi mīļie, ar to nepietiek. Tāpēc maratons turpinās līdz pat 22. Decembrim un www.dod5lv. Ik viens no jums ir aicināts piedalīties. Pēc diennakts ap 18:00 piektdien mēs uzzināsim nākamo summu, kas būs sakrāta, un es ļoti, ļoti, ļoti ceru, ka mūsu izbrīns un pārsteigums, Renārs, ar to būs pie televizoru, to skatīsies, es ceru, ka viņš būs divi tik liels, kā tas ir šovakar. Jā, mēs turēsim īkšķi, lai tas tā būtu, bet ziniet ko, nu, tas būs rīt, bet šodien ir šodien. Mēs esam šeit un tagad. Un tagad mums ir jānosim. Un pirmais cipars ir fantastisks. Lielis. Aplaudē, vai tev bez bundziņām ir jāaplausi? Man ir aplausi. Lietas virsū. Un mēs savukārt uzlaidīsim vienu lustīgu kompozīciju no Jāņa Strapcāna un fonda viena repertuāra. Magnus mums palīdzēs. Jā. Jā? Jā. Dāmas un kungi, fonds viegli dzīvajā stikla studijā. Dod 5 2015. Nu, tad lai notiek. Aiziet. 1, 2, 3, 4. Ir saule debesis un maize. Maize, maize, abrārūs. Bērni dzīves nekā jau nepietrūs. Nekā, nekā jau nepietrūs. Bet skaidri jūti pirmais nes kā sniek. Ka nepietrūs, bet arī nepietiek. Un tas, kas iegūs, it neko nav liekams. Un tas, kas liekams, ir tik nepietiekams. Ir saule debesis un maize. Bet arī nepietiek Un tas, kas iegūs ir nekur nav liekams Un tas, kas liekams ir tik nepietiekams Ir saule debesis un maize Un maize, maize abrārums Un bērni dzīves nekā jau nepietrūks Nekā, nekā jau nepietrūks Kad zvaigzne krītā it kā iekož Visi nepaliekoši, nepietiekoši. Kad zvaigzne krītā it kā iekož. Visi nepaliekoši, nepietiekoši. Visi nepaliekoši, nepietiekoši. Visi nepaliekoši, Klausītāji prasa, kur var skatīties tiešraidi. Tiešraidi var skatīties visu kaut kur, bet viss uzticamākā vieta, kur skatīties tiešraidi, ir atverot LSMLV un labajā pusē tur ir dod 5 redzams, tur spiež play un tur arī var redzēt visu to jampadrats. To jauko Ziemassvētku jampadrats, kas šodien ir ieradies mūsu mājās un kurš izskatās pēc fonda viegli. Nu tad aiziet vēl kāda ziņa, un ko mēs, ja kāds nu patikai ir pieslēdzies, ko mēs šeit daram? Mēs šeit svinam 14 000 eiro.
eiro, kurus mēs esam pagūguši savākt pirmajās 23 dod 5 akcijas stundās. Kas tagad te būs? Kas būs? Ārā dziedās. Arī saule netiek atpakaļ. Un visi dejo. Dzirdes es vienu pusi man. Mēs skatāmies bērnos kā sevi. Un meklējam atpakaļ sevi. Arī saule netiek atpakaļ. Tātad vēl tī. Dzirdes uz vienu pusi man. Tātad vēl tīki. Mēs skatāmies bērnos kā sevi. Kad tik atpakaļ. Un meklējam atpakaļ sevi. Vien zini skaļ. Kā? Kur zini skaļ? Jā, vienmēr tā ir priedē, saules vietā. Nē, ne saule, ne priedē, ne tā laikā vairs ne tā vietā. Nē, ne saule, ne priedē, ne tā laikā vairs ne tā vietā. Tātad vēl tī. Zvirnes uz vienu pusi man. Tātad vēl tīgi. Mēs skatāmies bērnus kā sevi. Kad tik atpakaļ. Un meklējam atpakaļ sevi. Bet zeni skaļ. Kā? Kur zeni skaļ? Jā, vienmēr tai priedē. Saules vietā. Nē, ne saule, ne priede, ne tā laikā vairs ne tā vietā. Nē, ne saule, ne priede, ne tā laikā vairs ne tā vietā. Kā? Kur ceni skaļ? Jā, vienmēr tā priede. Saules vietā. Nē, ne saule, ne priede, ne tā laikā vairs ne tā vietā. Saule ir piena, ne tā laikā vairs ne tā vietā. Vienu jaunību smaidu, ak Dievs vēl uz vaiga jāsaglabā. Un lata sieva pārvēršas par to salstabā. Magnus palika domīgs. Draugi, es mēģinu sarēķināt, cik no šiem 14 tūkstošiem ir jūsu nopelns. Ir 200, ir 260, 270, 290. Man sanāk 310 ar kaut kādām bišķiņu kapēciņām. Tā ir tikai un vienīgi šī ir summa, ko Fonda Viegla mūzika ir atnesusi šogad maratonam pirmajās 23 stundās. Kas, manuprāt, ir absolūti... Fantastiska ziņa. Absolūti brīnišķīgi. Brīnišķīgi. Paldies visiem, kas viegli dziesmu... Jebkuru dziesmu, kas izvēlējās, bet viegli gadījumā tas, protams, ir prieks liels to dzirdēt. Mums ir ļoti interesants fakts, ka vēl vakar mēs visai drīz noskaidrosim, kāda ir situācija, kāds ir status dārgāko dziesmu topā. Jo pavisam drīz, bet vēl vakar Strapcānu kunga dziesmu, kur tā tieši tā sauc kā pašu fondu viegli. Bija viena no visdārgāk pasūtītajām dziesmām. 100 eiro dace bija noziedojis par šo dziesmu. Jā, un tu vari dacei nospēlēt šo dziesmu? Paldies, dace! Man liekas, par 100 eiro var dabūt strapcānu dziesmu dzīvajā. Šajā gadījumā, šajā vietā un brīdī. Nu. Citreiz būs dārgāk, ja? Lai notiek, ja? Aiziet, Rojumā. Dace, paldies tev un paldies visiem, kas rīkojās līdzīgi kā dace. Tas... Šī dziesma jums ar Fonda Viegla draugu atbalstu. Jā. Viegliņas dvaži
pašas, atnāk pašas un aiziet pašas. Pieskarties viļņām, klusi klusītiņām, pasaule apstāsies brīdi pa brītiņām. Pasaulē patīk, ka viegli ir, pieliec man, pieliec roku mazliet. Pieliec man, pieliec roku mazliet. Pieliec man, pieliec roku mazliet. Grimas pieskarties viegli un maigi. Nesaki man, kā grūti laiki, nesaki man, kā grūti laiki. Gribas pieskarties viegli un maigi, gribas pieskarties viegli un maigi, gribas pieskarties viegli un maigi. Pieliec man roku mazliet, pasaulē patīka viegli. Pieliec man roku mazliet, pasaulē patīk, kā viegli iet. Pieliec man roku mazliet, pasaulē patīk, kā viegli iet. Pieliec man roku mazliet, pasaulē patīk, kā viegli iet. Pieliec man roku mazliet, pasaulē patīk, kā viegli iet. Pieliec man roku mazliet, pasaulē patīk, kā viegli iet. Pieliec man roku mazliet, pasaulē patīk, kā viegli iet. Pieliec man roku mazliet, pasaulē patīk, kā viegli iet. Zini ko? Zini ko? Strapcāņām šis bija 100 eiro vērts. Un šis te cit piedod tom, ka pārējais, šis ir bija sveiciens fonda vadītājai Žanetei, kura te pat ir ieradusies un stāv stacijas laukumā un netiek, vai pat varbūt negrib tikt iekšā šajā namiņā gribētu. Žanete, te patās. Iesim pretī. Jā, iesim pretī. Dats atsūtīja īziņā lielu paldies Jānim par dziesmu, tā kā viņi pat arī to dzirdēja, un par to mums arī milzīgs prieks. Jūsu Ziemassvētku koncerti ir izskanējuši, ar to viss nu ir galā, bet kāda tagad ir tālākie plāni, kāda ir plāni 16. Gadā fondam viegli? Es varbūt iesākšu, mēs sāksim jau pašā gada sākumā, un jau trešo gadu pēc kārtas būs apbalvojums laiks Ziedonim. Un 6. janvārī sākas pieteikšanās, ik viens cilvēks varēs pieteikt izcilus cilvēkus, sirds siltus cilvēkus apbalvojumam. Tas tāds pirmais darbiņš. Un nākamais būs Ziedoņa muzejs. Būs Ziedoņa muzejam otrā sezona. Un iespēja vasarā braukt visiem uz Murjāņiem un piedzīvot jaunvedes nodarbības. Tā, ka tie tādi divi lielie mūsu 16. Gada plāni. Nu, super. Super. Nu, uz atvadām vēl vienu jampadraču gabalu. Hei, Lostīgo, ko mēs varam? Kā būtu ar vienu neatvadīšanos, ko? Ar vienu neatvadīšanos? Man kaut kā sagribējās bišķiņ neatvadīties. Jā. Jo mēs jau arī neatvadamies, Kaspar, vai ne? Ne bērni vien. Mūs tālāk elpos un tālāk dvašos. Mēs paši turpināsimies vēl tālāk sevi pašos. Un kādi neatstāk nekādas dzīvēs. Un vainā jau nav gados un saprotams tams. Es atkal neatvados. Ar klātbūtni, ar kuru top un tiek sev klāt. Es paspēšu,
Es paspēšu jūs vienmēr uzrunāt. Un kādī neatstāj nekāda zīmēs. Un vainā jau nav gados un saprotams tam, tam, tam. Es atkal neatvados. Nu, kurš solēs? Strāpcāt, čezīt! Fonds viegli. Un mēs nekad neatvadamies. Dot 5 turpinās. Paldies jums milzīgs un priecīgs Ziemassvētku, laimīgu jauno gadu. Priecīgs, paldies.